Ir agra otrdienas pēcpusdiena un Skandi Hotel barā es atkal satieku Arti Āboli. Jā, labdien. Labdien. Arti, šodien jāspēlē pret Koreju. Tu atceries 1993. Gadu? Neatceros. Kad tu spēlēji pret Koreju? Tu esi otrais. Man vakar Māris Zembergs to prasīja. Es saku, es jau sapratu, ko tu prasījies. Es zinu, tur bija divas, no ziemeļu un dienvidu. Viena bija 4-0 no 3-2. Ar ziemeļiem bija ļoti grūti. Tie melnos plašos rokās sadūšies staigai uz un no haosā. Tiem dienvidniekiem tiem bija viegli. Nu, tu gribētu, lai tagad tie dienvidnieki būtu pretī? 3-2-0. Laika ir mainījušies, arī tur hokeja ir iemācījušies spēlēt, tā kā tāds rezultāts nebūtu. To, ko viņi spēlēja varu un māku, to mēs zinām, tie rezultāti rāda, kā mēs zinām, pirms čempionāta ar Vāciju 3-4, no Slovākija 1-2, un Olimpiādē tur Slovākija 1-2 ar Čehiju laikam bija. Ar Čehiju laikam jā, vēl vairāk, tā kā, nu, ja tu gribi teikt, vai mēs gaidām vieglu spēli, noteikti nu. Tu noteikti esi redzējis viņu vārdsargu Daltonu, kad viņš vēl spēlēja KHL. Nu, tas ir zolīts vārdsargs tomēr. Es vēl tagad šo vēl pastījos viņa statistiku, tur pār pa 92% atvarieta metiem bija Nižnikamskā, tas ir tie zolīti cipari. Arti, gan Latvija, gan Koreja zaudēja Somijai ar 1-8, vai tas ir viena līmeņa komandas apmēram? Mēs domājam Latviju un Koreju. Gribētu cerēt, ka nē. Nu, tas zin kā līdzīgi, tā kā tu man prasīji pirms spēles ar Somiju, ka mēs tur četras pēdējās spēles ir, cik tur bijušas līdzīgas vienu vārdu, zin, vai tā ir sakarība. Sakarība varētu meklēt ar vienu tie paši sastāvu spēlēt, bet nu, sastāvu ir pilnīgi atšķirīgi, tā kā sakarības, kā es jau teicu, nav nekāds, un diezgā to vakardienu spēli pierādu. Forčekings? Jā, aktīvi, jā, bija šodien arī mums, kā saka, iesūtīti, ja mēs aizsūtījām izlūks un mums ir pafilmēts, ko viņi treniņā trenēm redzējām, ko viņi tur kā viņi grib uzbrukumu sākt un kā viņi tur gatavojās. Jā, mēs spēlēsim aktīvi. Tevi šodien spēlē apmierinās gan 2-1 pamatlaikā, gan 5-0. 3 punkti, jā. Nu, lai mums visiem ir otrdienas spēlē 3 punkti. Paldies.